Rokuls Latvijā ir no 2000. gada, un mēs esam 25 gadi jau Latvijas tirgū. Jebkura būvniecība bez siltumizolācijas materiāla nevar iztikt, tā kā visa veida būvniecībā tiek pielietots mūsu materiāls. Jaunā būvniecībā, industriālām, dzīvojamām mājām, privātu mājām. Sveiks! Mēs esam pie mūsu sadarbības partneriem Rīgas Būvserviss, un mēs jums pastāstīsim un parādīsim, kādi materiālus šeit ir iespējams iegādāties. Oskar, ko cilvēki vai pircējs vēlās uzzināt par iegādājumu materiālu? Fasādes siltināšanā laikam viens no pamatjautājumiem ir siltumvadītspēja. Tas ir tas, kas ir aktuāls. Un, protams, tur ir visi papildus jautājumi, tad cik smags būs apmetums, ko tur liks uz tās fasādes. Tas atkal būs individuāli ar katru klientu jāizrunā. Bet pamats jau laikam ir, tad cik mums tas siltums būs labs tai mājai pareizi. Tieši tā, un šeit mēs redzam mūsu 3 bāzes produktus, kuri pamatā arī ir renovācijas darbiem. Plašākais pielietojums. Un, ja mēs apskatām konkrēti katru materiālu, šis ir Frontrock Super, kas ir domāts apmetamo fasāžu siltināšanai. Frontrock Super vēl bija 2 kārtu materiāls pareizi? Jā, materiāls ir 2 blīvu materiāls, un tas nozīmē, ka materiāls ir tā kā liela siltumizolācijas slānis un arī cietā materiāla kārtiņa apmēram 20–30 mm, uz kuru šeit tiek likts dekoratīvais apmetums. Un siltumizolācijas materiāls ir tā, ka tā biezākā siltumizolācijas kārta ir mazdrusciņa mīkstāka nekā cietā kārta, un ja uz fasādes ir kādi nelieli izcilnīši vai kaut kādi nelīdzenumi, tad šie vati, tā kā teiksim, paņem sevī šo te, un ir iespēja... Labāk turās arī materiāli, kas ir ar kaut kādu... Tagad ir ļoti populāri, kad ir visādas papildus lietiņas, nevis tikai apmetums kaut kādas līdzes un vēl kaut kas iestrādāts pie kaut kādām loga ailēm. Tad vienmēr sakot, pie šī materiāla ir labāk turās arī tāda smagāka materiāla. Pats galvenais ir tas, ka šim materiālam ir labas siltumtehniskās īpašības, viegli ar viņu strādāt, veidot šo te dekoratīvu apmetumu, un rezultāts ir labs. Šai vatai nav sadalījums pa kādam segmentam. Var siltināt no 1 stāvu privātu mājas līdz 5 stāvu daudzstāvu mājām. Tieši tā, un vēl viena svarīga īpašība - ugunsdrošība. Šis ir A1 materiāls. Šeit nākošais materiāls, ko mēs redzam, ir Frontrock S. Pamatā viņu pielieto. Šis materiāls ir stipri, pēc blīvuma ir blīvāks nekā Frontrock Super. Šis materiāls būs piemērotāks logu, aiļu siltināšanai, balkonu aiļu siltināšanai, un varbūt būs arī atsevišķi projekti, kur ir pret lielāku triecienu spēku, vai pieņemsim kā skolām, varētu līdz 2. stāvam siltināt. Protams, bērni spēlē bumbu, un, protams, izvēlās sienu pret ko. Frontrock S ir plānāki materiāli nekā Frontrock Super. Tātad viņiem 50 laikam bija maksimālais, ja? Nē, viņš ir dažādi biezumi, ir arī biezie materiāli. Viņi tā kā vienslāņu materiāli. Šis ir vienslāņu materiāls. Uzreiz cietais tas materiāls. Jā, un kā jau es teicu, tas ir, ja ir papildus vēl tādas nopietnākas tehniskās prasības, lai fasāžu siltināšanai. Nākošais materiāls, pie kā mēs pašlaik atrodamies, ir saucamā mīkstā vate Superrock Premium. Universāls materiāls, kuru var pielietot slīpojumu siltināšanai, starpstāvu siltināšanai, starpsienu siltināšanai. Šis materiāls ir arī ventilējumām fasādēm, var pielietot kā siltumizolācijas materiālu. Starpsienās būs savs biezums materiālam. Siltināšanai jumtos būs cits biezums materiālam. Tur tīri biezums uzreiz mainās, ko cilvēkam vajag salikt starp spārēm vai starpsienās, cik viņš biezs starpsienas izvēlējies un kādu līdz ar to vati arī izvēlās. Ja? Ir iespēja arī veikt rēķinus, cik biezs materiāls būs nepieciešams vai tajā pašā jumtā. Biezumus, kādi ir jāizvēlās, to pamatā ieliek projektētājs, vai arī skatoties no tāda, kurā vietā šo materiālu tiek tāpēc, ka biezāki materiāli, tas būs vairāk jumta darbiem, pārslēgumiem. Pie ventilējumās fasādes līdz ar to arī jāsienā, un plānāki materiāli attiecīgi iekšā starpsienās. Jumtam, ārsienām jāskatās tādu nopietnu rādītāju siltumtehniskajiem parametriem. Starpsienās ir skaņas izolācija. Tāda ir atšķirība starp teiksim, materiālu pielietojumu.
Redzat, esam sagatavojušies sezonai. Materiāls ir savests pietiekamā daudzumā, tā kā varam apkalpot lielus, mazus, visa veida objektus. Un es, Oskar, saprotu to, ka jums ir iespēja, teiksim, materiālu piegādāt, pasūta šodien, rīt no rīta atvedīsim. Rīt no rīta atvedīsim, viennozīmīgi. Jā, iet runa par standarta izmēriem, kad nav kāda specifika, kā mums arī daudz kur gadās, bet tas arī nebūs ilgi. Tā kā sezona pilnā spērā, es domāju, ka mums viss izdosies. Tad paldies par tikšanos. Jā, un paldies par sadarbību. Jā.